Oktobrs. 13. 24. gads. Šorīt tā viegli sniedziņš krīt. Nu, viņš tā praktiski nav redzams. 4. gads laukos. Tā te pašreiz izskatās. Te bija šitas, viss bija krūmi. Šita viss bija krūmi, šitan te viss bija tādiem visādiem kokiem aizaudzis. Te bija augšņi izauguši. Šeit mēs noņēmām krūmus. Te viens ozols bija, to arī noņēma, lai netraucē. Šita viss tā strīpa, te tāds grāvīts arī bija pieaudzis ar augšņiem un ieva. Šeit noņēmām vienu ābeli, te bija vēl viena. Tā bija galīgi ļoti slima. Viņai puse tikai, kā teikt, tur kaut ko ražoja. Mani koškini. Šīs vakar gandrīz zaķi noķēra. Bet zaķis aizmuka tomēr. Ot kaķis domā, nu tur būtu bijis gan kumās. Ko tu te rocpīts? Ko mēs te rokam? Grib kaut ko izrakt? 4. gads laukos. Pirmais jautājums, vai esam apmierināti? Ļoti. Pagaidām ar katru dienu joprojām priecājamies, ka esam izdarījuši šādu izvēli. Kāpēc mēs esam apmierināti? Tāpēc, ka mums normāli ienākumi ir. Esam atraduši veidu, kā pelnīt. Vai mēs zinājām, nezinājām, kā mēs pelnīsim? Mēs tikai zinājām to, ko mēs negribam. Ko mēs gribam? Gribam mežu, klusumu, lai mašīnas nebrauc garām, lai nav lielie lauki. Obligāts nosacījums bija elektrība, ūdens. Tas viss jau bija un ir ļoti labi. Labā stāvoklī elektrības kompānija ļoti ātri sataisa, ja kaut kas jātaisa. Ja ir pārtraukums, burtiski 15 minūtes un elektrība ir atpakaļ. Ja ir kaut kāda elektrodarba, tas tiek brīdināts un arī tiek, kā teikt, centrā darba laikā. Internets ļoti labs internets, tā kā ir daudzi negaidītie bonusi, par kuriem nemaz necerējām. Viens no tiem ir zemes kvalitāte, ļoti, ļoti laba, auglīga augsne. Līdz ar to mums izaug viss tādos daudzumos, kāpēc nevaram. Mēs atgriezīsimies pie tā, ko mēs negribējām. Zinājām, ka neturēsim lopus un neaudzēsim dārzeņus pārdošanai. Līdz ar to mēs varējām izvēlēties. Ja grib, kā teikt, kaut ko pārdot, jāiekārtojas tuvāk, kur ir asfaltāts ceļš un nav pārāk tālu jāved līdz 10 kilometriem. Lai nesadārdzinātu izmaksas. Un dārzeņu pārdošanai tur jau tehnika vajag. Līdz ar to mēs varējām iztikt bez tehnikas, jāaudzējam tikai sev, kas sniedziši krīt. Jā, pēdējais laiks pagājuši, kad 25. novembrī skatījos savus bildes, sniegs jau tik dziļš, ka suns līdz pusai sniegā ieradzies. Tātad tehnika. Tehnikai liels mīnus, daudz izdevumu. Ja nav tāda plāna kā lopi un dārzeņu lielražošana, tāda tehnika, kur mums vairāk pietrūkstīja transporta darba, bet tur jau kaut kā mēs jau piešāvāmies. Transporta darbs ir malka no mežā ārā tā būtu. Bet pa bišķiņām vien, ja citu darbiņu nav, tā kā lopiņas mēs, kā teikt, nav jākopja. Tur katru dienu fiziskais spēks jāpieliek. Tad vienām ir fiskultūras pēc, pa bišķītim vien. Un malka mājās ir. Kaut ko nesam, kas ir tievāks, kaut ko stūmjam, kas ir esnāks. Salaiž klučos un tačka. Kaut kā tā. Ārē,
vai bija izrādījuši interesi par kļavu. Es tā nekad nezināju, ka viņi kļavus arī. Tā līdz šim nemanīja, ka viņi te, kā teikt, kokus ņemtu, bet te jau paskat pievajai kļaviņai diezgan noņēmuši. Šitas ir svaigs darbiņš, jo es jau te katru dienu staigāju un zinu, kādā stādijā visi. Es pagājušo nakti, pa nakti vai agri no rīta. Tā, tas pa tehnika. Par dārzeņiem un lopiem. Pie kā mēs palikām? Nu jā, kāpēc mēs tagad teikt ne dārzeņi, ne lopi? Tāpēc, ka mums gadu daudz jau. Mums jau nav jēgas tur gādāt kaut kādas, baigās iekārtas, tehnikas un viss tādas. Jo tūlīt jau pensija. Tā kā mūsu uzdevums līdz pensijai, kā teikt, izdzīvot. Līdz pensijas laikiem. Tā mēs lasam tēņas, vācam un tam līdzīgi. Pateicoties ļoti auglīgajai zemē, mums izaug tik daudz, ka, ļoti daudz, ka es nevaru. Bet ne tik daudz, lai, kā teikt, būtu jēgas kaut kur viņu vest pārdot. Tik daudz arī nē. Kas attiecas uz pārdošanu, uz stāvēšanu, uz tirgu, mans laiks ir dārgāks nekā tā nauda, ko varētu dabūt tirgu. Kas attiecās uz cenām, mēs esam iemācījušies vērtēt darbu. Jo darbs ir tas, kas maksā materiāli. Citreiz ir sastāda tāda nepārāk liela daļa, ka to pat uzdāvināt var. Preces vērtības daļa. Apmēram. Bet cilvēkam ir jāpelna normāli, lai normāli varētu arī dzīvot. Par darbu jāsaņem, nevis par, vārdu sakot. Tā mēs te. Pārsvarā mēs kopjam zemi, izkopjam, es to pārsvarā daru. Agris nodarbojas ar ražošanas daļu. Peļņas daļu, tā varētu sacīt. Es jau arī tur pielieku roku. Vai tad man patīk saimniecība kopt zemīti, krūmus, ābeļdārzu, veco. Pa tādu līniju. Ziemā savukārt adīt, šūt, šķūrēt sniegu. Tas man sagādā prieku. Vai civilizācijas mums netrūks? Jā, tāds jautājums arī varētu pacelties. Kāda veida civilizācija domāt ar to? Es domāju. Nē, strokšņa burzmas mums netrūkst noteikti. Mēs tikai tāpēc esam laukus, lai no tāda attālinātos. Lai izjust klusums vai gaisa. Teātra koncerta arī netrūkst, jo tas nav kultūras rādītājs. Kā teikt, jūtamies laikam pietiekam kultūrāli. Arī bez tā. Nē, es nesmējos, gluži.
kam patīk, tas jau, kā teikt, kāds problēmas. Tikai tas kultūras līmeni jau pārāk paša necels. Droši vien, ka kultūras līmenim vajadzētu lasīt daudz. Nu, nav slikti iepazīt dažādas pieredzes, kaut vai, kā teikt, padzīvot kaut kur vēl. Citi saka, ceļojot, neko jau neierauga. Kur tu ieraudzēsi? Pat tam tūristu takām. Neko tu neiepazīsi. Tikpat labi var video skatīties. Neviens tautas kultūru, tu ceļojot, tu neizpratīsi. Un arī savu izpratni tas necels. Mērojot vai savus mērauklis, tu vēl neko neesi sapratis. Tas paņem ilgu laiku. Pat 10 gadus dzīvojot citā tautā, tu vēl neko daudz neesi sapratis. Kāpēc ir tā, kāpēc šitā. Pēc 20 tā jau sāk pieņemt. Tad var teikt. Neko nevar teikt. Īstenībā manos 60 plus es saprotu, ka man vairs nepatīk teikt, tā ir pareizi un tā nav pareizi. Nē, man tas ir apnicis pārāk daudz pareizi vai nepareizi. Labi. Šodien izcep kartupeļu pankūciņas. Ruprīvētās noskatījos YouTube. Izmēģināju sāli nelikt klāt. Bet pēc tam uzkaisīt gatavām virsū man patika. Bērniem ļoti patika, tādi kraukšķīši. Bet 3 pankūciņas noēda, 2 tomātus, bišķi krejumu un pāēs vēders pilns. Tā labi. Var jau būt, ka pie šīs tēmas es vēl kaut ko piebildīšu. Ceļš. Ceļš mums ir 1 kilometrs līdz tam ceļam, ko šķūrē. Varbūt, ka šoziem mēs varēsim atļauties nolikt šķūri par naudu kāds 2-3 reizes ziemā, jo ar mašīnu tā labāk viņu darbināt, izmantot, nekā ka viņu stāv neizmantot. Tā jau varētu arī staigāt, bet mēs jau pagaidām nezinām, kā tas iznāks. Telefona numurs man ir tam, kas šķūrē. Bet vēl nav noskaidrots, vai viņš arī sniegu šķūrē. Var sakot, tas jautājums jāskaidro. Gan jau, ka kāds šķūrē, gan jau atradīs. Varbūt viņš pat varēs ieteikt, ja zinās. Parasti jau traktoristi, kā teikt, ir lietas kursā, kas tās lietas dara. Tā kā kaut kā tā, jo mums ceļam vidus vajadzētu pašķūrēt, jo viņš ir tāds uzaudzis augstāk nekā malas. Tā kā ja pa ziemu šķūrēt sniega, es domāju, ka tas varētu atrisināt šo jautājumu. Tā jau te ceļa pamats ir labs. Ar ceļu mums arī diezgan labi paveicies, jo te viens cilvēks gribēja māju celt, un pirms tās mājas celšanas, tas arī saprotams, viss materiāli jāvada, viss tādu, viņš sataisīja ceļu. Un uzvērs te pamatīgi. Tāda ļoti akmeņaina, kā teikt, granti. Un viņš tāda diezgan labi pamata ir uztaisījis tā, ka mums pašiem burtiski tur palika kaut kāda 80 metri taisīt. Un vēl uz iekšu, uz māju. Varbūt kādi, es nezinu, ja es teicu 150, tad toču tad ir viss iekļauts. Un tas ir liels pluss. Tāds atkal bonus negaidīts. Jo ceļš mums te ir labs, viņš nav izbraukāts. Vienīgi tā vidus aug uz augšu. Es domāju, ka tas varētu atrisināties ar šķūrēšanu. Kā te parādīt? Te viņam tas ceļš uz augšu, viņš gribēja te kaut kur māju celt, bet pēc tam pārdomāju. Es domāju, gan tāpēc, kad ja ir jāvelk vēl arī elektrība,
Un vispār vietā, kur nekad nav bijis māja, ir vajadzīgs arī visāds būvatļaujas, un tur visādas, kā teikt, problēmas. Elektrība vien jau ir dīša problēma. Otrs ūdens, jo kaut kāds ūdens jau, kā teikt, ir vajadzīgs. Par ūdeni arī es gribēju piebilst. Kā var noteikt, vai akā būs ūdens, vai viņš nebūs, vai dziļurbums vai spica dos ūdeni tādā mazākā metrāžā vai nedos. Jāskatās, kā ir pagrabs būvēts. Ja pagrabs ir zem mājas, tad visticamāk būs problēmas ar ūdeni. Ja pagrabs ir tāds, kur ūdens nesūcās iekšā, tad ir problēmas ar pagrabu. Un var sakot, es redzēju, ka šeit pagrabs ir būvēts virs zemes, tas uzbērtais, tātad ūdens ir mums. Mums ir labs ūdens līmenis. Slīgt neslīkst, bet arī nav, kā teikt, ļoti dziļi. Akā vienmēr ir ūdens, un viņā nav daudz grodi. 4 vai 5. 4,5, man liekas, es redzēju, bet tad droši vien, ka 5. Apakšējais iespējams ieaudzis. Vasarā vaļā varētu būt varbūt 3, varbūt grodi ir vaļā, pārējais ar ūdeni. Ūdens ir ļoti dzidrs, nav dzeltens, nav smirdīgs, viss ir okidoki. Dīķi arī nav dzeltens ūdens, tā kā apvidus ar ļoti tīru dzidru ūdeni. Tas ir tiešām patīkami. Gribējām ar mežu, mums paveicās vēl labāk. Mums ir aizauguši lauksaimniecības zemi, mums nav nekāda apgrūtinājuma, nav nekādas atļaujas jāprasa, lai, kā teikt, sev malku zāģēt. Šitās te pārsvarā šitie tumšie koki, tās ir blīgzens, viņš baigi noēnot to debesi, tāpēc mēs tur tālāk pie mājas jau vienu tādu strīpu no blīgsnām atbrīvojām, lai labāk augtu, ozolī, kļavas, bērzi, pīlāķi, lazdas. Jo blīgsnes lūst, un tais netīrība, ka tur jau nolūzas, jau ir pievilkt, es nevaru ar šito telefonu. Labi. Kaimiņi mums ir kilometra attālumā. Šitien te ir ceļš uz kaimiņiem. Mašīnas viņiem nav. Viņi staigā ar kājām. Tur izbraukt nevar, tāpēc, ka vienkārši tas celiņš ir. Viņš nav iebraukts, viņš nav ciets. Ar zirgu. Viņiem zirgs ir, ar zirgu var izbraukt. Vai ne? Paņēmām jau kaimiņi. Paņēmām pirmā pavasarī jau kucēnu. Un izrādījās, ka kaimiņi un visi ir čigāni, izņemot šito krievu, kas šeit dzīvo. Tā kā suns mums ir labs sargs. Jo čigāns ir čigāns, paši saprotiet. Slikti neko negribu teikt, bet, tā tautas īpatnība. Laikam šitie te Robini, kā viņš bija, sarkan rīklīt, lai gan sarkan rīkli viņam nav, viņam ir oranžs vēders. Jā, esmu aizrāvusies ar putniem. Sakarā ar putniem ir savādāk pieeja un domāšana tam, ko mēs te darām, lai saglabātu viņiem vietiņas, kur barību iegūt, kur ligzdiņas taisīt. Man ir aplikācija, ar ko es atpazīstu balsis, līdz ar to es zinu, kas ir atlidojis, kurš vēl nav aizlidojis. Te bija zeltgalvīšu uzplaukums. Izrādās viņi ligzdo kaut kur tālāk, apmēram Igaunijā un vēl uz augšu. Bet šeit viņi ļoti, ļoti maziņi putniņi. Šeit viņi praktiski ir migrē cauri. Attaisīja.
Mārciņas, jo paredzēts izbraukt ir. Vārti neko daudz nepalīdz. Apiet riņķi. Šeit ir katram, kā teikt, tā karot mutē jāielē, ka šeit staigāt nevajag. Jo man te ir iestādīts eglīts, ir iestādīti riekstkoki, ir iestādīts kastans. Un vispār pa privātu īpašumu nav ko klīst ar bisi pār pleci. Tā bišķiņa, šitā nekaunība nopirka te zīmes. Jāliek jau ir, tāpēc, ka mums suns ir tāds, kā teikt, liels ir, bet vēl nav pielikts tās zīmes. Jāliek ir brīdinājums. Nu, šitais te viss bija ļoti pieaudzis ar tām blīksnām, bet tur nav vēl tīrīts blīksnes. Šeit ir iztīrīts jau palikuši bērs arī bišķi pa biezi, tāpēc, kad, ja viņi nepietiekoši saņem gaismu, viņi vienkārši nokaus tur daudz pa vidi. Bet uz doto brīdi malkas daudz ir un nav kur likt viņas. Tā viņi paliek tur gaisā, augot kaut kā. Pirti nopirku. Kad es viņu nopirku? Mazmaiņu nopirku uzreiz pirmajā gadā, jo kaut kā paši neuztaisījām, bet tā ir tāda nepieciešamība, kam ir jābūt. Pirti, man liekas, 22. gadā. Ziemā. Pirts ir veselībai, nevis svinēšanai. Šodien arī gribu iekurināt pirts, kārtīgi izkarsēties. Pirts mums ir tāda veida vajadzība. Mašīnas. Reku tur priekšā tas džips, tas ir neejošs. Reku aizmugurē zaļais, tas ir no Vācijas. Mašīna ir kā no konvejera, kaut arī 24 gadu veca. Nu, tas ir saprotams. Latvijā ir cits pārdošanas tradīcijas. Pārdod tad, kad jau, kā teikt, vairs nav vērts likt naudu iekšā, tad pārdod. Ar sakot, ja grib labu mašīnu, tad arī jārēķinās ar lielu naudu. Bet es uzskatu, ka mums nav vajadzīga dārga mašīna mūsu vajadzībai. Bet ir jābūt tādai, kas iet tiešām. Te es vēl par rudeni, kur iztīrīju upmalu, man bija tāds plāns, vēl sanāca malka, tas atnes mājās. Malkšķuns ir pilns, ļoti stipri. Te vēl malciņi jāskalda. Iemācījos es arī malku skaldīt ar šito aparātu. Par aparātiem. Šis ir viens no labākiem ieguldījumiem laukos. Ja grib atpūsties, aiziet paskaldīt malku. Tas ir, un tad sapirkām par zāģiem. Nopirkām 3 benzīna zāģis. Viņi tekuši neiet, nu, var sakot, viņi neiet. Nu, principā, man liekas, ka viens tur visu laiku ir ejoši, bet, nu, viņi visu laiku ir ķimerēšanās. Labs ieguldījums mums bija, ir joprojām Rajobi akumulātoru zāģis. Nu, tur taču nevajag ne benzīnu, neko, tikai uzliek uzlādēt uz nakti un no rīta jākal zāģēt, nozāģēt, ko vajag. Un otrs bija tās Rajobi trimmers, tas no darba rīkiem. Un tās lielās fiskaras šķēres, tās ļoti labas. Jo burtiski tos krūmus es varēju iztīrīt ar šķērēm vien, nemaz tur nezāģēja neko papildus. Atsakot, te ir mūsu karsēšanās vietiņa. Pa pirti mēs tā neparās ar tiem slotiņām. Nu, slotiņas ir uzsiets, ja no ikurā uznāk kāds bizdīgs, bet principā viņi ir priekš izsvīšanas, izkarsēšanās, izsvīšanas un var vēl pasēdēt tvaikos, lai plaušas patīrīt. Nu, tā mums te izskatās. Pie mājas neesam neko daudz darījuši, jo izlēmām te par šiem gadiem, kā teikt, kāda viņa mums paliks kā darbnīca. Kā darbnīca, kā žāvēšanai, uzglabāšanai.
kad mēs ņemsim jaunu mājiņu celt, vai nu celt, vai uzreiz gatavu, to, var sakot, apstākļu rādīs. Jo te Daugavpilī 1 līdz atslēgai tais mājiņa 68 kvadrātmetri pa 900. Tieši tur nāk klāt projekts, kas tur vēl tur, bet par 10,5 dārgāk nebūs. Tā ka tā ir ļoti pieņemama cena, viņu var likt citā vietiņā un absolūti viss jauns. Tā ir, kas attiecās uz māju. Tā mēs te dzīvojam.